Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva, no Kunga Jēzus Kristus. Šajā klusās nedēļas otrdienas vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Lūkas evaņģēlijā 15. Nodaļā no 1. Līdz 7. Pantam. Daudzi muitnieki un grēcinieki pulcējās ap Jēzu, lai viņu dzirdētu. Farizeji un rakstu mācītāji kurnēja, šis pieņem grēciniekus un kopā ar tiem ēd. Bet viņš tiem sāka stāstīt līdzību. Kurš cilvēks no jums, kam ir 100 avju, vienu pazaudējis, neatstāja tās 99 tūkstensī un nedodas pakaļ pazudušajai, līdz to atrod. Un atrada savi viņš to ceļ uz saviem pleciem, priecādamies, un pārnācis mājās, sasauc draugus un kaimiņus, un tiem saka, priecājieties līdz ar mani, jo es savu pazudušo avi esmu atradis. Es jums saku, tāpat arī debesīs būs lielāks prieks par vienu atgriezušos grēcinieku, nekā par 99 taisnajiem, kuriem atgriešanās nav vajadzīga. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Kāda kinofilma, kuras žanrus varētu būt detektīvs, drāma un trilleris vienlaikus, vēstī par kādu sievieti policijas izmeklētāju, kurai noziedznieks nogalina meitu. Neraugoties uz pierādījumiem, lai slepkavu notiesātu, dažādu iemeslu dēļ augstāk stāvošas personas to neļauj izdarīt un viņu atbrīvo. Filmas galvenais varonis, policistes, bijušais kolēģis, lai arī aizgājis no dienesta, 13 gadus mēģina sadzīt noziedznieka pēdas. Un nu pat viņam liekas, ka viņš beidzot ir atradis vainīgo. Un viņš dara visu, lai šo cilvēku aizturētu, taču atklājas, ka tas nav īstais, jo, kā beigu beigās izrādās, policijas izmeklētāja vīlusies oficiālajā sistēmā, savas meitas slepkavu jau toreiz pirms 13 gadiem pati bija atradusi, aizturējusi un ieslodzījusi šķūnī pie savas mājas. Tad lūk, filmas noslēgumā viņas kolēģis iegājuši šķūnī, ierauga dzels būri, kur atrodas viens netīrs, noaudzis, noskrandis cilvēks, kurš viņu ieraudzījis knapi izdveš un saka, pasakiet viņai, lai viņa ar mani runā. Visu šos 13 gadus viņa katru dienu bija atnesusi viņam šķīvi ar ēdamo, taču nebija ar viņu pārmijusi nevienu vārdu. Un tieši tās slepkavam izrādījās vislielākās mocības. Ar viņu nerunāja, viņu ignorēja, ar viņu neveidoja nekādas, pat nevis naidīgākās attiecības. Bet cilvēkam, lai viņš izdzīvotu, lai nesajuktu prātā, ir vajadzīgas attiecības, lai kāda būtu to kvalitāte. Šī iemesla dēļ, piemēram, arī bērni, kas agrīnā vecumā ir nonākuši bērnu namos un ir tikuši totāli pamesti novārtā, izauga ar ļoti nopietniem mentālās veselības traucējumiem. Lai mēs izaugtu par veseliem,
enerģiskiem un mērtiecīgiem cilvēkiem, mums ir nepieciešamas labas, mīlestības piepildītas attiecības. Jo tikai tādas attiecības spēja atraisīt mūsos Dieva ielikto izaugsmes potenciālu. Padomāsim par to, kā veidojas mūsu attiecības. Tas arī ir šīs klusās nedēļas viens no mērķiem un uzdevumiem. Mazliet vairāk saprast to visu. Ikdienā mūsu ceļi krustojas ar ļoti daudziem cilvēkiem. Cik cilvēkus mēs dažkārt sastopam vienas dienas laikā? Uz ielas, sabiedriskā transportā, veikalā, darbā, mājās, lūk, draudzē, dievkalpojumā un tā tālāk. Tādu noteikti būs desmiti, simti noteikti. Taču ar lielāko daļu no viņiem mēs attiecības tā arī nekad neizveidosim. Mēs paējam viens otram garām, pat lāgā nepaskatījušies viens uz otru. Kur nu vēl, lai sāktu kādu sarunu, iedziļināties viens otrā? Tas būtu dīvaini, iekāpt sabiedriskajā transportā, nezinu, tramvajā un sākt sveicināt visus, kas tur atrodas. Jautāt, kā jums klājas, kā iet, nospriestu, ka kaut kas nav kārtībā ar šo cilvēku. Lielākais vairums, kurus mēs sastopam savās ikdienas gaitās, mūsu apziņā ir tikai tādas statistiskas vienības, daļa no apkārtnes fona. Jā, mēs pamanam cilvēki, bet neko vairāk. Dažkārt notiek, ka kaut kāda iemesla dēļ, kādi no viņiem negaidīti, pievērš mūsu uzmanību. Kāds kaut ko pasaka, nokliedzās, kāds kaut ko izdara, kāds vienkārši izskatās dīvaini, varbūt biedējoši. Un piepeši pamanot un apzinoties šo cilvēku klātbūtni, mēs diezgan automātiski reaģējam. Vai no ar noraidījumu, vai arī ar pieņemšanu. Reakcija ir diezgan automātiska. Protams, ka šī reakcija ir atkarīga no dažādiem faktoriem. Tajā skaitā no mūsu izpratnes par sevi un citiem, no mūsu vērtībām, beigās arī no mūsu garīgā brieduma, garīgās pieredzes. Taču vienmēr šādās situācijās, kad sastopamies ar citiem cilvēkiem, ir jāpatur prātā, ka tikai tāds cilvēks, kuru reiz ir pieņēmuši citi, tikai tāds spēj pieņemt pats sevi. Un tikai tas, kas ir spējis pieņemt pats sevi, jutīsies šajā pasaulē pietiekami drošs un pasargāts un spējis pieņemt arī citus. Viņam nebūs tās iekšējās nepieciešamības baidīties, noraidīt vai darīt pāri citiem cilvēkiem. Kā uzsver amerikāņu psihoterapeits un skolotājs Davids Ričo, jo izteiktāk un biežāk savulaik būsim piedzīvojuši noraidījumu no mums svarīgu cilvēku puses, jo nepārliecinātāki un neadekvātāki mēs jutīsimies vēlāk. Un liek piebilst, ka šāda negatīva pieredze rada tādu kārtējo lejupējošas spirāles efektu cilvēku savstarpējās attiecībās. Mēs nepieņemam citus, jo jūtamies nedroši, nejūtamies pārliecināti par sevi. Bet tie, kurus nepieņemam, arī sajūtas tādēļ nedroši un nepārliecināti un nepieņem mūs. Un aplis ir noslēdzies, un attiecības kļūst aizvien sarežģītākas.
Reti, kad mums pietiek drosmes, lai tiešā veidā pateiktu kādam, ka viņš mums nepatīk. Nu, varbūt pat mēs nelīdz galam apzināmies tos iemeslus, bet nav taču tā, ka mēs ejam kādam klāt un sakam, tu man nepatīc, ej prom. Mēs taču vēlamies izskatīties prātīgi cilvēki, domājoši cilvēki, nevis tikai tādu neapzinātu, emocionālu reakciju muģeklis. Tādēļ savām izjūtām un savai rīcībai mēs mēdzam piemeklēt argumentus. Un, protams, arī atrodam, atkarībā no konteksta, kādā attiecības veidojas. Mēs mēdzam minēt dažādus kritērijus, kuriem attiecīgais cilvēks mūsuprāt neatbilst, un tāpēc nu, nav līdz galam mums pieņemams. Mēs nesakam, tu man nepatīc, es pat nezinu, kāpēc, vienkārši tu man nepatīc, es negribu būt ar tevi kopā. Mēs atrodam argumentus, lai norobežotos. Dažkārt profesionāls argumentus, sadzīviskus, filozofiskus, ētiskus, reliģiskus, jebkādus. Jaunās derības notikumi rāda, ka tad, kad Jēzus veidoja attiecības ar cilvēkiem, kurus lielākā daļa sabiedrības nepieņēma. Nepatiku pret Jēzu pamatoja ar morāli reliģisku argumentāciju. Nu, mēs nu pat dzirdējām lasījumā, šis pieņem grēciniekus un kopā ar tiem ēd. Tātad, ja vien šie cilvēki nebūtu grēcinieki, viņus varētu pieņemt, ēst kopā ar viņiem, taču viņi, diemžēl, ir grēcinieki. Un tādēļ no viņiem jāturas pa gabalu. Arī Jēzum tā būtu jādara, ja vien viņš gribētu saglabāt savu labo slavu. Citiem vārdiem, cilvēku grēcīgums tolaik bija kļuvis par galveno argumentu un kritēriju. Šo cilvēku atstumšanai. Grēcinieka kategorijā varēja nokļūt dažādi iemesli dēļ. Dažkārt arī visnotaļ apšaubām. Bet savukārt izkļūt no šī melnā saraksta bija ārkārtīgi grūti. Jo ilgstoši visa sociālā un reliģiskā dzīve kaut kā tā tika veidota un interpretēta, ka par bezgrēcīgiem un līdz ar to pieņemamiem cilvēkiem nu tika uzskatīta visnotaļ šaura, visnotaļ noslēgta cilvēku grupa. Jā, šāda noslāņošanās, šāda sagrupēšanās ir raksturīga visām sabiedrībām visos laikos. Mēs šodien nebūt neesam izņēmums. Arī mums ir slāņi, arī mums ir grupas, arī mums ir kritēriji, arī mums ir argumentācija. Jautājums, kas tā ir par argumentāciju, ar kuras palīdzību sev nevēlamos var iedabūt zemākā un nelabvēlīgā kategorijā? Izteikti reliģiozā sabiedrībā, kritēriji neapšaubām būs reliģiski. Un redziet, tā ir problēma. Tiklīdz kā par vienīgo darbarīku kļūst āmurs, viss pārvēršas par naglām. Ja tev kāds nepatīk, ja ir vēlēšanās kādu dabūt pie malas, visi, ieskaitot pašu upuri, ir jāpārliecina, ka viņš ir grēcinieks. Respektīvi neatbilst noteiktiem morāli reliģiskiem kritērijiem. Tas nav vienkārši uzdevums, taču īstenojams. Ar zinām piepūli to var izdarīt. Tad lūk, lai varētu pastāvēt, lai varētu izdzīvot šādā sabiedrībā, ir labi jāpārvalda reliģiskā retorika, ir nemitīgi jāmoralizē,
nemitīgi jāveido tādas sistēmas un atskaites punkti, ar kuru palīdzību pats visu laiku var atrasties virspusē. Ar to tad arī lielā mērā nodarbojās Jēzus laika politiskā un reliģiskā elite. Jaunās derības lapusēs minētie jūdu valdības vīri, farizeji, rakstu mācītāji, mēģināja izdzīvot, baudot politisko un reliģisko varu, šie ļaudis piedāvāja visu laiku tādu bauslības un tradīcijas interpretāciju, kas atbalstītu viņu izpratni par sevi un savu vietu sabiedrībā. Mēs esam kaut kas, bet tie jau ir grēcinieki. Kādēļ šiem ļaudīm sāka nepatikt Jēzus? Tāpēc, ka viņš ļoti bieži izgaismoja viņu savtīgo domāšanas veidu un apstrīdēja to kā nesaskanīgu ar Dievu patieso būtību un atklāsmi. Piemēram, Jēzus uzrunāja cilvēkus un sacīja, jūs esat dzirdējuši, ka ir sacīts, mīli savu tuvāko un nīsti savu ienaidnieku. Bet es jums saku, mīliet savus ienaidniekus un lūdziet par tiem, kas jūs vajā, ka jūs topat sava debesu tēva bērni, jo viņš liek saulē uzliekt pār ļauniem un labiem un lietum līt pār taisniem un netaisniem. Vai arī Jēzus reiz uzrunā ļaudis un saka, Mozus krēslā ir apsēdušies rakstu mācītāji un farizeji, tie sasien smagas un grūti panesamas nastas un uzkrauj tās cilvēku pleciem, bet paši negrib ne ar pirkstu tās pakustināt. Tie visu dara, lai izrādītos cilvēkiem. Tiem patīk mielastos un sinagogās ieņemt goda vietas un saņemt sveicienu tirgus laukumos un dzirdēt, kā cilvēki viņus sauc par rabī. Jēzus ar savu sludināšanu un darbošanos jauca visu rūpīgi būvēto sistēmu, kur ļāva tās arhitektiem baudīt dzīvi uz citu cilvēku atstumšanas un izmantošanas rēķina. Un, protams, ka tā ilgi turpināties nevarēja. Tādēļ nav nekāds brīnums, ka aizvien biežāk tika pamanīts, ka Jēzus taču pieņem grēciniekus un ēd kopā ar tiem. Tā tad arī pats ir grēcinieks. Tā tad arī pats ir pelnījis nosodījumu un atstumšanu. Kaut kā tad viņš jādabon pie malas ir. Dažkārt par Jēzu mēdz apgalvot, ka viņš esot bijis revolucionārs, ka viņa sludināšana un darbošanos esot bijusi vērst uz to, lai izmainītu sava laika sociālo hierarhiju, lai atbrīvotu nabadzīgos un citādi apspiestos no valdošo aprindu tirānijas. Jeb kāda veida tirānijas, vai tā būtu politiska, vai reliģiska, sociāla vai ekonomiska. Droši vien var uz Jēzu paraudzīties arī tā, taču, manuprāt, šāds vērtējums tomēr būtu neprecīs. Es uzdrošinātos sacīt, ka viņš vienkārši attiecās pret cilvēkiem ar dziļu un neviltotu mīlestību, kuru viņš apzinājās saņēmis no Dieva. Un tāpēc viņš vienkārši pamanīja un pieņēma ikvienu, kas nonāca viņa tūmā. Apzinājies sevi esam Dievu pieņemtu, viņš spēja pieņemt pats sevi, un tā tad arī spēja pieņemt citus cilvēkus sev līdzās. Viņam nebija nekādas iekšējas vajadzības, nekādas iekšējas nepieciešamības, kādus atstumt, no kādiem atbrīvoties,
nobīdīt malā, norobežoties. Un attiecīgi, viņam arī nebija vajadzības moralizēt. Nebija vajadzīga tā augstprātīgā un liekulīgā piedošana muldēšana, ka pasauli iet uz galu, ka ja vien mēs varētu tikt vaļā no grēciniekiem šādiem un grēciniekiem tādiem, tad mums visiem klātos daudz labāk. Ja mīlestībai piemīt revolucionārs, individus un visu sabiedrību mainošs spēks, tad jā, tad Jēzus bija revolucionārs. Un izskatās, ka mīlestībai šāds spēks patiešām piemīt. Nedodiet cilvēkam mīlestību, viņš aizies bojā. Sniedziet viņam to pienācīgā daudzumā, un cilvēka dzīve plauks un zaļos. Kad apustuls Pāvils mēģināja romiešiem aprakstīt dzīvi, kas būtu balstīta mīlestībā un vērsta uz tuvākā celšanu, pilnveidošanu, viņš tieši tā arī rakstīja. Pieņemiet cits citu. Kā arī Kristus mūs ir pieņēmis Dievam par godu. Kad Jēzum pārmeta, ka viņš taču pieņemot grēciniekus un ēdot kopā ar viņiem, mēs dzirdējām, viņš sāk stāstīt līdzību par pazudušo avi. Ar to vēlēdamies pasacīt, ka tā arī ir Dieva valstības, jeb Dieva mīlestības būtība. Pamanīt, pieņemt cilvēkus, jo ik viens cilvēks ir tā vērts. Gluži kā Jēzus līdzībā ganam nav vērtīgāk vai mazāk vērtīgu avju viņa ganāmpulkā. Tāpat Dievam vērtīgi ir visi cilvēki. Un apliecināt cilvēkam viņa vērtību ir nākamais solis, kā mīlestību padarīt redzamu un piedzīvojamu. Vispirms pamanīt cilvēku, pieņemt viņu, novērtēt, pieķerties, dāvāt brīvību. Tas ir veids, kā mēs piedzīvojam mīlestības pilnību. Amen.